Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir apmākušās, vietām sabiezējusi mīgla, šur tur arī dūmaka un arī Rīgā, virs Rīgas un Rīgas centra ir sabiezējusi dūmaka. Šur tur Kurzemē un arī Vidzemē īslaicīgi līst un pat laban gaisa temperatūra no plus 7 līdz plus 10 grādiem, siltāks rīts Kurzemes piekrastē, kur pat laban plus 12 grādi. Dienā mākoņu būs daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies un daudz viet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Dienas gaitā stiprāki nokrišņi ir gaidāmi vietām Kurzemē, kur iespējams arī pērkona negaiss un krusa. Dienā galvenokārt valdošais būs ziemeļu puses vējš, kas stipri nokrišņu laikā un arī negaisa laikā kļūs brāzmains. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 13 līdz plus 15 grādiem. Rīgā šobrīd mainīgi laikapstākļi, lietus nav, bet brīžiem savelkas dūmaka, kas dienas pirmajā pusē izklīdīs. Dienā brīžiem uzspīdēs saule, lai gan debesis lielākoties būs apmākušās un ik pa laikam ir gaidāms arī lietus. Valdošais būs mērens, ziemeļu puses vējš, šobrīd Rīgā plus 10, dienā līdz plus 12, plus 4.